Re! Viss ēters ir te! Mums studijā šajā brīdī ir pievienojies aizsardzības ministrs Artis Pabriks. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā šorīt. Brīt Latvijai zīmīga gada diena, aprit 15 gadi kopš iestāšanās NATO. Tajā laikā, vēl negluži tajā brīdī, bet vispār ap to laiku arī bijāt ārlietu ministrs un arī esat bijis tuvu Latvijas politikai tajā brīdī, tīpaši ārpolitikai. Kādi bijuši šie 15 gadi dalībai NATO vai tā ir attaisnojusies šī dalība? Es domāju, ka dalība NATO mums ir vairāk attaisnojusies, jo, ja mēs nebūtu iestājušies NATO pirms 15 gadiem, tad es domāju, ka mēs pašreiz varētu būt ļoti līdzīgā situācijā, kā ir Ukraina. Un es domāju, ka tā ir milzīga atšķirība. Un man ir jāsaka, šeit Latvijas, teiksim tā, ierēdniecība, nebaidīsimies šo vārdu minēt, Latvijas sabiedrība, mēs kā valsts kopumā esam paveikuši ļoti lielu darbu, šajos 15 gados, lai nonāktu tur, kur esam. Ja mēs spējam pašreiz redzēt un pie sevis bāzēt 9 sabiedroto karaspēku daļas, ja mēs šeit atklājam jaunu divīziju štābu, ja mēs spējam nodrošināt arī mūsu karaspēku līdzdalību dažādās starptautiskajās operācijās un ar to visu kopā garantēt to, ka Latvija ir tik droša patiesībā kā nekad pirms tam, tas ir ļoti liels sasniegums. Es domāju, ka par šiem 15 gadiem cilvēkiem jau ir aizmirsies, ka tajā laikā mums vēl bija daudz sabiedroto pat, kas teica, ka ziniet, šeit ir sarkanā līnija, jūs nekad neiestāsties NATO, Krievijai tas nepatiks, vēl kādam tas nepatiks. Es tieši gribēju jautāt, pirms tiem 15 gadiem, un arī varbūt pat mazliet senāk atceroties, jūs bijat Saeimas ārlietu komisijā to laiku. Tieši tā. Tas lielākais izaicinājums, par ko bija jāpārliecina? Nu, patiesībā bija jāpārliecina jau sabiedrotie, jo mēs jau zinājām, kāda būs, teiksim, oponentu vai Krievijas nostāja, bet paņem bažas nost, piemēram. Kurām bija lielākās bažas? Nu, daudzas lielas valstis, kurām bija bažas, jā, arī Eiropā, un tās pašas, kuras arī pašreiz baidās, gan pašas bruņoties, gan, teiksim, pašas sev aizsargāt, tās arī tad bažījās. Un mums vienkārši bija jāpierāda acīm redzamais, ka mēs esam suverēna, brīva valsts, ka mums kā nācija ir tiesības pašiem lemt par to, kas notiek mūsu teritorijā. Pašreiz par šiem 15 gadiem mums ir Latvijā izaugusi jauna paaudze, kura varbūt vienkārši neatcerās to, kāda bija situācija pirms tam. Līdz ar to vēlreiz atkārto, ja mēs nebūtu pašreiz Eiropas Savienībā un NATO, un paradoks ir tas, ka mēs NATO iestājāmies mēnesi pirms Eiropas Savienības, nevis pēc tam. Tad, ja mēs nebūtu bijuši tur tagad, mēs droši vien būtu pat pašreiz ļoti līdzīgā situācijā kā Ukraina, drošības aspektos. Kā valsts iedzīvotāji turpmākajos gados izjutīs, redzēs Latvijas dalību NATO? Es domāju, ka Latvijas iedzīvotājiem ir pirmām kārtām jāsaprot, ka mēs varam paļauties uz saviem virsniekiem, uz saviem karavīriem, uz savu zemesardzi. Mēs varam ar viņiem lepoties un mūsu līdzdalība NATO dod mums daudz lielāku starptautisko ietekmi, kas nozīmē gan politisko, gan arī, teiksim, nu jā, arī drošības un militārajā sadarbībā. Pateicoties tam, ka mēs pašreiz, nu teiksim tā, saņemam apmēram 2% no iekšzemes koprodukta, arī mūsu industrija attīstās, mūsu inovācijas attīstās, ražošana, eksports. Mums ir jaunas darba vietas, piemēram, nesen es biju vizītē pie mūsu bruņotajiem spēkiem Latgalē. Mēs redzam, ka atsevišķās vietās un nelielos ciemos dzīve var atkal atdzīvoties, jo rodas jaunas darba vietas šiem karavīriem, tāpat ir Lūznava, netālu no Rēzeknes. Tā kā mēs palīdzam tautsaimniecībai, ne tikai Latvijas drošībai. 2% no iekšzemes koprodukta aizsardzībai, tā ir tā mūsu apņemšanās un solījums, ko mēs arī pildam NATO, uz to Asijā teica. Pirms kādu laiku arī norādīja ASV prezidents Trumps, norādot uz tām valstīm, kuras to nepilda. Un sakot, liekot arī raisīties jautājumiem par to, cik stabila un cik vienota ir NATO. Jā, nu, es pieskāros šim jautājumam arī vakardienas uzrunā Melngalvu namā, kur pulcējās tās 9 nācijas un šo nāciju vēstnieku un, principā, viss diplomātiskais korpuss, arī mūsu deputāti par godu NATO 70 gadai un mūsu, teiksim, šo te sabiedroto klātbūtnie Latvijā. Un es domāju, ka, protams, ka no vienas puses NATO ir pati veiksmīgākā militārā un politiskā aliansa pasaulē. No otras puses, tas nenozīmē, ka nav jauna izaicinājuma. Mums vienmēr ir kaut kas jauns, kas ir jāpilnveido, jāsasniedz, un es šeit gribētu minēt vairākas lietas. Pirmais, es domāju, ka mums ir ļoti nopietni jāturpina strādāt ar mūsu sabiedrotajiem Eiropā, lai pateikt, ka, ziniet, drošību jums negarantē ne Dievs, ne Trumps, ne ASV, bet jūs paši. Tas nozīmē, ka ir
mums jāiegūda līdzekļi drošībā. Otrām kārtām, nākošais jautājums ir šī te transatlantiskā saite. Bez labas sadarbības starp Eiropu un ASV arī Eiropas nākotnes drošība ir apdraudēta. Diemžēl šis te, nu, ja tā varētu teikt, jūras šaurums starp ASV un Eiropu pagaidām nepaliek šaurāks, bet šat tad pat platāks. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mums ir trešais punkts, kur mums noteikti jāiegulda ir savas, teiksim, diplomātiskās un sadarbības un politiskās spējas. Tā ir mūsu draudzība ar līdzīgi domājošām nācijām, kas ir Austrālija, Jaunzēlande, Dienvidkoreja, Japāna, virkni citu valstu. Jo mēs redzam pasaulē daudz izaicinājumus, mēs redzam, ka spriedzi pieaug tādās vietās kā, piemēram, Dienvidķīnas jūra un citur. Tā kā mums ir pie tā jāstrādā. Mēs nedrīkstam pieļaut, ka mūsu Rietumu alianse, transatlantiskā alianse, zaudē ietekmi pasaulē. 2% no IKP jau minējām, starp citu pēdējā laikā esat aktualizējis arī pats, ka šis slieksnis būtu jāceļ vēl. Vai tas liecina par to, ka tie starptautiskie draudi kļūst arvien lielāki? Teiksim tā, drošības jau nekad nav par daudz. Un tāpat tās, kā mēs savā mājā vai dzīvoklī domājam par to, vai mums vajag kādu signalizāciju, vai vajag nomainīt kādu labāku atslēgu, tas viss prasa līdzekļus. Bet cik būtu tas slieksnis šobrīd, ko jūs redzat? Es domāju, ka, ja mēs esam realisti, protams, ka es varu pateikt 2,5% vai kaut kas tam līdzīgs, bet esot realistiem, es domāju, ka mums vajadzētu nākošā gada budžetā paredzēt 2% plus kādi 10-20 miljoni, lai mums būtu šī te, nu, neliela manevra iespēja, jo iekšzemes koprodukts var staigāt, var vēl kaut kas notikt. Mums jābūt ir plusos. 2% ir minimums. Un to saprot gan Igaunija, gan Lietuva, gan virkni citu valsts. Starp citu, par šīs naudas tērēšanu marta sākumā aizsardzības ministrija pārtrauca 200 miljonus eiro vērto militāro transporta līdzekļu iepirkumu. Bija problēmas ar iepirkumu procedūru, kuras nevarēja atrisināt iepirkumu gaitā. Tas bija jāpārtrauc. Nu, un izskan, ka tas ir sarežģītākais iepirkums, kāds bijis aizsardzības nozarē. Kas šobrīd notiek ar šo iepirkumu? Aizsardzības nozara, tai skaitā bruņotie spēki, protams, mācās. Šis ir bijis lielākais līdz šim iepirkums, bet tas nav pēdējais tāda izmēra iepirkums, nākotnē būs arvien vairāk. Līdz ar to, nu, varbūt pirmie kaķēni bija jāslīcina. Kas notiek tālāk? Tālāk mēs saņemsim no bruņotiem spēkiem uzlabotu, teiksim, tā prasību par to, kas viņiem ir vajadzīgs, jo pirmām kārtām, Ministrijai un valstī ir jānodrošina maksimāli tas, ko mūsu karavīriem vajag izmantot. Iepriekš nebija skaidrs līdz galam, kas ir vajadzīgs. Ja? Mēs atklājām, un arī, kā teikt, iepirkuma uzraudzības birojas atklāja, ka tur bija virkni nepilnība. Es lūdzu to pilnveidot. Tātad augstākā kvalitāte, pēc iespējas lielāka transparence. Es vēlētos šeit redzēt pirmām kārtām, ja ir iespējams līgumu starp valdībām, starp valstīm, kas nozīmē daudz lielāku. Nu, kvalitāti tomēr un paļāvību, un, protams, arī ieguldījums Latvijas industriālajā attīstībā. Tie būs galvenie uzstādījumi, un es ceru, ka arī laika ziņā mēs šeit neko neiekavēsim, jo mums ir jāsaprot, ka vienlaikus aizsardzības, teiksim, industrijā aizsardzības nozarē notiek ap 400 dažādiem iepirkumiem. Tas nozīmē, ka šeit mēs nekādā gadījumā arī līdzekļus nezaudēsim. Cilvēki, kuri seko līdzi gaisa transportam, pamanījuši, ka gaisa telpā diezgan intensīva lidmašīna kustība ir bijusi. Jā, arī virs Baltijas un Latvijas teritorijas pēdējās dienās mums bija ASV sabiedroto strateģiskie bumbvedēji B-52, kas pacēlās no bāzēm Rietumu Eiropā. Ar to, es domāju, mēs gribētu atgādināt, ka šī ir suverēna, brīva, demokrātiska alianses teritorija. Un mēs savā teritorijā varam darīt, ko gribam. Tas ir tā kā tāds skaidrs žests Krievijai. Es domāju, ka tas ir pirmām kārtām daļa no paredzētām mācībām, jo tā nav pirmā reize, kad Baltijā kaut kas tāds ir noticis. Otrām kārtām, jebkurai valstī, kas veic līdzīgas mācības pie mūsu robežām, ir jāreikinās, ka būs vienmēr reakcija arī no mūsu puses. Brauksiet to, ka laikā uz Amerikas Savienotajām valstīm? Jā, man ir virkne vizītes paredzēts, teiksim tā, mums jau ir izveidojušies labi sakari ar jauno ASV aizsardzības sekretāru Shanahan kungu. Tāpat tās, protams, ir paredzēts vizītes arī pie mūsu, nu, galvenajiem sabiedrotajiem, kuru karaspēks ir šeit kanādiešiem. Tagad pavasarī brauksiet? Jā. Ko pārnāsiet? Nu, ir virkni jautājumu, kas ir saistīti gan ar Latvijas drošību, gan ar alianses tālāk. Kaut ko pirksim varbūt vēl? Nu, uz no to amerikāņiem. Es šodien jums atbildēt nevaru, bet no amerikāņiem noteikti pirksim arī nākotnē, un mēs zinām, ka arī patreiz norisinās iepirkums par jauniem helikopteriem.